Sveiciens krāsainajā rudenī! Jūsu ekrānos RTV raidījums Es varu būt zaļš un arī 8. trešā sezonas noslēguma raidījumā par iespējām un nepieciešamību dzīvot vidē draudzīgāk. Rubrikā Cilvēks dabā stāstīsim par gaisa piesārņojuma samazināšanas iespējām. Sadaļā Aktuāli piedalīsimies Eiropas putnu vērošanas dienās un pastāstīsim par citām iespējām līdzdarboties. Bet rubrikā Vides draugi noskaidrosim skolēnu konkursu uzvarētājus. Garajos rudens un ziemas vakaros sveces rada mājīgu atmosfēru. Protams, ir arī papildus gaismas avots, tomēr tās izvēloties jāpievērš uzmanības sastāvdaļām. Gluži tāpat kā pārtikas precēm, arī sveču izejvielas var būt gan dabiskas, gan videi un cilvēku veselībai kaitīgas. Kas ir ekosveces un kā tās var samazināt gaisa piesārņojumu, par to raidījumu pirmajā sižetā. Jau 6 gadus Kristīnas Tīliks sirdslieta ir sveču izgatavošana no dabīgajiem vaskiem. Viņa uzsver, ka bieži vien vārds eko uz preces var tikai maldināt pircēju. Tas vairāk bija tāds personisks iemesls, kāpēc vispār ar to sāku nodarboties. Tāpēc, kad mēs ģimenē arī diezgan cītīgi skatāmies, ko mēs ēdam, ko mēs lietojam un dažādas šādas lietas. Man arī draugi smējās, kad es ieju veikalā un tur uz 3 stundām, jo es visu lasu, kas ir uz katru iepakojuma, kas tur ir iekšā, kāds ir sastāvs. Un attiecīgi tas jau tāds vairāk tā kā mūsu ģimenes dzīvesveids bija. Bet kas tad īsti ir ekosveces? Tieši ar vārdu eko var nosaukt tikai vienīgi sojas vasku, jo viņiem ir arī košura sertifikāts par to, ka viņi tiešām ir eko. Visi pārējie vaski vairāk vai mazāk ir dēvējumi par dabīgajiem vaskiem, jo ar šādiem sertifikātiem viņi nav tā kā apveltīti. Līdz ar to man liekas, ka jebkurš dabīgais vasks neizdala nekādas īpašas kaitīgās vielas, ko mēs, teiksim, varētu salpoties, kas pretstatā parafīnas vecēm ir krietni daudz, un jo sliktākas kvalitātes, jo lielāka mentiļējība tabula ir tā, ko mēs saņemam sev iekšā plaušās. Tāpēc tas eko nebūtu nav tas īpaši noteicošais, ka tur jābūt ar eko priekšā, jo tiklīdz tas ir dabīgs, viņš līdz ar to ir atjaunojamais resurss, kas ir viens no tiem lielākajiem ieguvumiem. Otra lieta ir tā, ka kaitīgie izmeši gaisā neiziet tik daudz, cik tas ir parafīnas vecējiem, tāpēc, ka parafīnas nav nekas dabīgs, tas ir 100% nafta. Jautājums, cik viņa ir tīra vai netīra, jo lētāks, jo netīrāks, vairāk kaitīgās vielas, jo, protams, dārgāks un profesionāli attīrītāks, jo šis te vasks ir labāks. Jo nu, ir arī medicīniskais parafīns, ir pārtikas parafīns, ir dažādi veidi parafīni, ko, teiksim, ar tiem sliktākās kvalitātes parafīniem pat nevar salīdzināt. Viņiem vairāk ir tikai tas nosaukums nekā, teiksim, tās īpašības. Tāpēc ir grūti spriest par to, kad vai tam eko ir tik liela nozīme. Tāpat arī alternatīvas sojas vaskam ir bišu vasks un palmu eļļas vasks, bet katrā ziņā Kristīna dod priekšroku dabīgajām izejvielām, kas nav kaitīgas videi un cilvēku veselībai. Mūsdienās, man liekas, uz katru stūru tu vari sāpoties to, ko tev īsti nevajadzētu. Arī pārtika, manuprāt, vairs nav tās labākās izcēlesmes. Arī ir jāskatās, ko tu ēdi un cik tu ēdi. Un visu to kopā saplisojot, cilvēki arvien vairāk aizdomājas, ko viņi savā ikdienā kaut vai mazu lietu var mainīt, lai kaut vai uzlabot savu veselību, savu telpu, gaisu telpā un to sajūtu. Sestdien, 10. oktobrī no 2012. Līgatnes dabas takās 40 gadu jubilejas noslēguma pasākums. Orientēšanās, spēles, dabas iepazīšana radošās darbnīcās, kā arī iespēja apciemot lāčus, lūšas, staldbriežus un citus dabas taku iemītniekus. Vai esat aizdomājušies par to, ko katru dienu liekat uz saviem šķīviem? Līdz 25. oktobrim Latvijas dabas muzejā tematiskā vides mēneša ietvaros apskatām izstāde Paēdis un vesels par to, kā izvēlēties pārtiku, nekaitējot sev un apkārtējai videi. Katru gadu Eiropas putnu vērošanas dienās notiek simtiem aktivitāšu dažādās valstīs. Latvijā 3. un 4. oktobrī liela un mazi devās dabā. Mēs pievienojāmies putnu vērotājiem randu pļavās.
rudenī, kad gājputni dodas uz siltajām zemēm, dabas lieguma randu pļavas teritorija ir piemērota atpūtas un barošanās vieta migrējošām putnu sugām, bet Vidzemes jūras piekrastē visvairāk sastopami ūdens putni un brīdēju putni. Šeit ir tāda savdabīga miedarbība starp pļavu un jūru. Latvijā nav daudz šādu vietu. Un, protams, šī ir vienšīga vieta arī putniem, kur gan vest savus mazuļus, kur perēt taisīt ligzdes, gan arī migrācijas laikā, kāds ir pašlaik, rudenī, kad arī notiek šīs Eiropas putnu vērošanas dienas, jo kā zināms, migrācija, kad putni no ziemeļa apgabaliem, arī no tundras, teiksim, zosas, ja runājam par zosīm, lielos baros, simtiem, tūkstošiem zosu pārlido pāri, tai skaitā arī Latvijai. Un gar jūras piekrasti dodas uz siltākiem reģioniem Vidusjūrā un daudzas putnu sugas arī uz Āfriku. Eiropas putnu vērošanas dienās var piedalīties gan jau pieredzējuši putnu vērotāji, gan iesācēji. Mērķis nav padarīt cilvēkus, kas šeit pie mums nāk pēc tam par profesionāliem dabas pētniekiem. Nebūt nē. Galvenais uzdevums ir parādīt, kas mums ir visapkārt. Jo dabas bagātības nav tikai naudas izteiksmē skaitāmas. Bet dabas bagātības arī tās, kas mums dod labu garu stāvokli, uzlabo veselību un vēl daudz citādas lietas. Paši mazākie pasākuma dalībnieki putnus iepazīna radošās darbnīcās. Ir arī tāda telguma dalībnieki šodien. Viņam, protams, ilgi skatīties binokli un vērot tur tādu vienu putnu, un viņam atpazīt spalviņas tādas vai šādas, viņam apnīk. Un bez šābām viņam vajag kaut ko vēl darboties. Un palēnām, jau no mazotnes bērna kājas mēs cilvēkiem stāstam un rādam, kas mums ir visapkārt. Un ēnu sazina, varbūt viņš kļūs arī par putnotāju, profesionālu putnotāju vai profesionālu botāniķi vai vēl kāda cita, kas saistīts ar kaut kādām dabas izpētes jomām. Latvijā putnu vērošanas dienās kopā piedalījās vairāk nekā 900 dalībnieku, kur novēroja ap 150 putnu sugu. Pirmkārt, tā ir jauka diena, svaigā gaisā, otrkārt kaut ko jaunu uzzināt. Tas ir noteikti arī ļoti svarīgi, lai es varētu tālāk savu zināšanas nodot saviem audzēkņiem skolā. Šāda putnu vērošana ir man pašai sirdī tuba, un es to arī bērns aicinu, man arī šodien ir skolnieces atnākušas līdzi. Putnu vērotāja Lolita stāsta, ka jaunākā paaudze atpazīst tikai nelielu daļu no Latvijā sastopamajām putnu sugām. Tad, kad bērni atnāk uz skolu, es redzu pirmā klasē, ja zīlīte kāds zina vēl zvirbuli, bērni nepazīst putnus un bērni daudz ko nezina no dabas. Un man jau arī kā salacgrīvietē, man liekas, ka visas kājas ir tikai kājas, bet kad paklausās speciālistu teikto, tad izrādās, ka tur katra atšķirās. Pavasarī gājputni atkal atgriezīsies, bet lai vērotu putnus, protams, līdz tam nav jāgaida. Daba pārsteidz mūs katrā gada laikā. Kanāls RTV februārī izsludināja konkursu, kur 1. līdz 12. klašu skolēniem un audzinātājām bija jāiesniedz idejas, ar kādu labo darbu viņi palīdzēs uzlabot vides stāvokli Latvijā. Kopā pieteicās vairāk nekā 60 klases, bet mēs visojāmies pie 7 radošāko ideju autoriem. To, kurš uzvarēja konkursā, noskaidrosim nākamajā stāstā. Skolēnu realizētās idejas vērtēja pārstāvji no RTV, Latvijas vides aizsardzības fonda un no dabas aizsardzības pārvaldes. Žūrī noteica uzvarētāju, ņemot vērā idejas pasniegšanu, originalitāti un aktualitāti vides jomā. Bet pirms paziņojam to, kura klase ir galvenās balvas ieguvēji, atcerēsimies, kā tad skolēni palīdzēja uzlabot vides stāvokli Latvijā. Martā viesojāmies pie Gulbenes otrās vidusskolas skolēniem, kuri no audumu atlikumiem izgatavoja maisiņus un dāvināja tos Gulbenes iedzīvotājiem. Tas, ka viņi iesaistīja gan savus tuvākos, vecākus, gan arī nosacīti jebkuru sabiedrības locekli, kas gadījās kampaņas vidū. Un tas pasniegšanas veids un praktiskums mūs ļoti uzrunāja un pašu bērnu aizrautība. Ļoti apsveicami, ka šajā akcijā tika iesaistītas ģimenes, līdz ar to tas veikums un tā informācijas un zināšana pārnes patiesībā notika tā kā no paaudzes paaudzē.
Aprīlī devāmies uz Balvu novadu, kur Briežu ciema pamatskolas skolēni izgatavoja kukaiņu mājiņas. Nu, šī bija oriģināla ideja, un ar to mūs arī, teiksim, ar to mūs arī paņēma. Tāpat es man gluži vairāk pat nav ko piebilst, jo tas tiešām ir visas uzslavas par oriģinalitāti un arī uzreiz arī praktisko izpildījumu. Ir ļoti jauki, ka bērni un jaunieši mūsdienās spēj domāt kukaiņu līmenī. Un tas nav maz svarīgi, ņemot vērā to, cik ļoti mūsdienās jauniešu prāti ir pārpildīti ar tehnoloģijām. Ir svarīgi, ka viņi ir spējuši atgriezties pie dabas un pie pašiem mazākajiem dabas iemītniekiem, pie kukaiņiem un domāt par to, kā tad kukaiņiem ir dzīvot, ko viņiem vajag, kā viņiem būtu labāk mūsu trakajā pasaulē. Mājā kopā ar Grobiņas ģimnāzijas skolēniem stādījām skābāžus, kas iekļaut Latvijas sarkanajā grāmatā. Tie vikingi bija ļoti labi. Tas to visu koku stādīšanu pacēla nākamajā pakāpē mums ar to veidu, kā viņi to visu izdarīja. Visbiežāk sabiedrība zina, ka mums ir lietas, kas ir jāaizsargā, kas ir reti sastopams un tam līdzīgi, bet nespēja paskatīties uz to, kas ir mūsu dabā no daudzveidības viedokļa un novērtēt tās lietas, kas ir patiesi ir pievienot vērtību. Jūnijā viesojāmies pie Rūjienas vidusskolas skolēniem, kuri pētīja un popularizēja videi draudzīgas pārvietošanās veidus. Mūsu atzinība par domāšanas virzienu un par to, ka tika šīnī sižetā prezentēt tik daudz, tik visi iespējamie videi draudzīgās pārvietošanās virzieni konkrētajā vietā, konkrētajā pilsētā. Jūlijā apciemojām skolēnas Ikšķils brīvajā skolā, kur bērni pašu ierīkotā dārziņā sēj, stāda un pēc tam aprūpē dažādus garšaugus, dārzeņus un puķis. Veids, kā atgriezt jauniešus pie tādām pamatvērtībām, pie tā, ka tas, ko mēs patērējam, kaut kur rodās un ka ir jāiegulda zinām enerģija, lai to izaudzētu, lai to radītu, un tas arī mūsdienu pasaulē nav maz svarīgi atgriezt un iedot jauniešiem un bērniem šīs te pamatvērtības. Augustā attīrījām Salces pietekas, Ķirelas upītes apkārtni kopā ar Maslatas vidusskolas skolēniem. Bērni apzinājās, ka ir būtiski šo upju krastu kopšana gan no vidas viedokļa, gan no aizsardzības, gan no vidas pieejamības viedokļa mums kā sabiedrībai. Šis projekts ir tas projekts, kas saņems dabas aizsardzības pārvaldes īpašo specbalvu iespēju apmeklēt līgatnes dabas takus un iespēju izzināt dabas bagātības Latvijā un dabas daudzveidību dabas skolas nodarbībās. Kāpēc tieši šis projekts? Tāpēc, ka šis projekts ir tiešāk un visciešāk saistīts ar to, ko dabas aizsardzības pārvalde dara ikdienā. Rūpējās par to, lai dabas daudzveidību saglabātu Latvijā, vienlaikus padar to arī pieejam iedzīvotājiem. Mēs neaizliedzam baudīt dabas vērtības, mēs mācām, kā to izdarīt, nenodarot pāri dabai. Visbeidzot septembrī devāmies pie Bauskas pilsētas pamatskolas skolēniem, lai no jau novalkāt apģērbu strēmelēm tamborētu somiņas un no izlietotām pudelēm izgatavot putnu barotavas. Tā ir ideja, kas mums arī ikdienā palīdzēs. Gan mūs atvieglos mūsu, varbūt ikdienu padarīs viņu vienkāršāku un vienlaicīgi arī videi draudzīgu. Un tas, protams, arī, ka paši bērni skatījās, ko viņi var dabūt sev tuvākajā apkārtnē un to lika lietā. Varbūt šajā idejā trūkst šīs inovatīvās pieejas, lai gan par somiņām tas būtu tā kā solītis. Arī tādā ilgspējīgā ieguldījumā, bet šis ir tāds, varētu ierindot kategorijā, praktiskākais jauniešu veikums. Apkopojot RTV, Latvijas vidas aizsardzības fonda un dabas aizsardzības pārvaldes vērtējumus, skolēnu konkursā ir divi uzvarētāji. Pirmo otro vietu dala Gulbenes otrās vidusskolas skolēni un Briežu ciema pamatskolas skolēni. Apsveicam uzvarētājus!
Tātad tas nozīmē, ka ekskursijā uz ledus laikmetu centru Igaunijā dosies divas klases. Pavisam drīz mēs sazināsimies ar klases audzinātājām par to, kā saņemt spēcbalvu un galveno balvu. Bet paldies visām klasēm, kas pieteicās konkursā! Es varu būt zaļš! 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 Raidījuma cikls var būt zaļš, trešā sezona ir noslēgusies. Paldies, ka skatījāties un kopā ar mums tuvāk iepazināt dabu un vidē draudzīgu dzīvesveidu. Uz tikšanos atkal citā reizē!